mūsu tēma ir par fiskālām konsolidācijām Eiropas Savienības valstīs un par to ietekmi uz ekonomikas augšanu, ekonomikas attīstību. Un ideja radās vienkārši tādēļ, ka šīs temas ir ļoti aktuālas tieši tagad, jo dažādās Eiropas valstīs notiek fiskālās konsolidācijas un tiek konsolidēts budžeti, un, bet sabiedrībā tajā pašā laikā nav vienota viedokļa par to, vai fiskālo konsolidāciju ietekme uz ekonomikas attīstību ir laba vai slikta. Un mēs gribējām tieši to nopētīt. Galvenā doma mūsu bija tā, ka rezultāts var būt atšķirīgs, balsoties uz to, kādas grupas mēs ņemam. Un tādēļ mēs sadalījām valstīs pēc dažādām pazīmēm, pēc cilvēku skaita, kur dzīvo valstīs, vai pēc vai ir stipras arotsabiedrības vai nestipras vājas, un pēc ļoti dažādām citām pazīmēm. Galvenie mūsu darba secinājumi bija tas, ka pirmkārt konsolidācija ir veiksmīga un tai seko diezgan ātra ekonomiska izaugsme tādās gadījumās, kad pati konsolidācija ir veikta tieši caur valsts izmaksu samazināšanu, nevis nodokļu politikas izmaiņām. Otrkārt, mēs novērojam to, ka konsolidācija pozitīvi ietekmē tieši investīciju un privāta patēriņa īpatsvaru iekšzemes kooperatīvā, nevis tīrā eksporta īpatsvaru. Mēs skatījāmies nevien tos gadījumus, kad vispār notiek izaugsme, bet mēģinājām izšķirt kaut kādas pazīmes, kas piemiet valstīm, lai konsolidācija būtu veiksmīga. Un ko mēs atradām, tas bija trīs faktori. Pirmkārt, tas vairāk piemīta Ziemeļa Eiropas reģiona valstīm. Otrkārt, valstīm ar relatīvi mazu iedzīvotāju skaitu, un treškārt valstis ar relatīvi vājām arotbiedrībām. Protams, ka Baltijas valsti tieši iederas tajā grupā, taču jānosver, ka tas jau nenozīmē, ka pārējās valstīs nevar būt izaugsme, kas sekotu konsolidāciju. Tas vienkārši nozīmē, ka varbūt mūsu valstīm ir tā, nu, lielāka iespēja, ka tiešām sekos relatīvi ātrā izaugsme.